Re, kā mēs te līdzinām. Mēs novilkām ar Nelu līniju, re, kur var redzēt. Re, kur līniju mēs te mērījām 15 centiņus no augšas, jo mums nesanāca ar to te līmeņu rādi. Savidām smiltis, man jau rokas tūznās ir. No. Čau, čau, mani dārgie skatītāji, šodien mēs esam divatā ar Neliju, ir arī, protams, pārējie bērniņi. Bet, protams, mēs tikai divatā ar Neliju strādājam. Mums šodien ir uzdevums savest no smilšu čupas smiltis, rekur no tās smiltis, un likt tur iekšā mēs pacelsim, tātad, grīdas līmeni. Mums vajag pacelt grīdas līmeni 15 centimetri no pirmā, tā teikt, no pirmā bloka, rekur no bloka. Kur no lielās smilšu kastes, jā, kaudzes mums ir jāpārvāc uz mūsu, tā teikt, virtuvi, pirmo stāvu. Jā, ņemam ķeru un tad dodamies pie darba, lāps tā arī ir. Re, kur mūsu māja tiek celta uz dārgakmeņiem. Re, ko mēs atradām smiltīs dzintaru. Šito mēs esam, atradu? Mēs esam tikko šito atradām, Berlija. Šito? Jā. Šito? Kur mamma? Es nezinu, kur es atradu. Un šito es. Redziet, mūsu māja tiek celt uz dārgakmeņiem. Mēs esam tikko sākuši meklēt, mēs vēl varam atrast veselu sauju dārgakmeņu. Esmu uztaisījusi tādu rampiņu, attaisījusi reku logus vaļā. Te ir jāuzliek tā, lai nesabojātu logus. Jāuzliek dēles virsos, tagad ar vienu roku nevaru parādīt jums. Re, kur ķerra, jā. Re, kur mēs jau esam sākuši nesbest smiltis. Mums ir šāds te līmeņu rādis, bet es viņu nemāku lietot, jā. Es kā blondīna, es tas lēdzu iekšā, man nesanāk, nemāku. Tāpēc mēs ar Neliju ņēmām talkā parasto mērlenti. Un likām šeit klāt un mērījām 15 centimetri no pirmā bloka. Re, kur jau tā līnija paslēpta jau ir, jā. Mēs ņēmām, mērījām un tad ar zīmulīti vilkām līniju. Re, kur līnija ir, re, kā. Te jau mēs esam sākuši. Jā, šis darbs tiek darīts dubultā, tāpēc, kad vienu dienu jau te pacentās un pārāk daudz smiltis tika aizvāktas, un tagad atkal ir jāved smiltis atpakaļ, re, kā mums te izskatās. Mēs jau esam jau pacēluši zemes līmenīti. Tagad mums ir jāklāj būs plēve, re, kur Nela, jā. Tagad mums būs jāklāj plēve. Tā, kur tā plēve stāv? Te mums tagad ir bardaks, piedodiet, bet nu kā jau būvlaukumā jāklāj, mums būs plēve. Re, kur šī te plēve. Un tad mēs liksim putaplastu. Tieši kā to darīja mans vīrs, re, kur šeit. Šodien vīrs strādā, viņam ir maiņu darbs. Tā kā šodien taisu es vienu ar Nelu. Es mācos, jā. Es tikai mācos. Tā, nu, lūk, mēģināsim tad. Oj, ceru, ka man viss sanāks, jā, kad nebūs darbs vējā, kad es būšu visu jau te saklājusi un beigās atkal būs kaut kas kišmiš. Tā, es taisīšu līdz šeienai, es vienkārši nevaru izkustināt to tumbaču, ko viņa vēl palikusi no kāzu gada dienas. Tur vēl ir pilns ar visādiem štruntiem. Bet kur? Nevar es viņu izkustināt, man ir smagi vienai. Tā kā es taisīšu līdz, nu, līdz šai vietai. Jā, nu okei, labi, ķeramies tad draugi pie darba. Līdā es izlīdzinu grīdu. Atvedu ķeru un izlīdzinu. Lai būtu 15 centimetri. Tūlī paņemšu mērlentu un nomērīšu arī šo sienu.
mērlenta 15 cm. Un nēra. Tā. O, te ir tieši baigi labi. Tā, nu lūk, tagad ir jāizriktina plēve, jānovāc liekos akmeņus. Iedritināsim plēvi. Un tad nogriezīsim vajadzīgo. Nevajadzīgo. Un tad mēs viņu atvērsim un izklāsim, ne kur viņa ir aizlocīta. Ne kur no šitās puses var redzēt. Tad smuki izklāsim visā garumā un klāsim pa virsu putoplastu. Ceru, ka es no vīra nedabūs pēc tam iekšās, ka es šito darbu daru, jo es neesmu pārliecināta vai 100% pareizi daru. Vienkārši esmu skatījusies, kā vīrs dara to ar citām istabām, tāpēc es mēģinu darīt šeit pati ar savām rociņām. Lūk, šādā veidā es to plēvi izklāju. Atlocu un izklāju. Tas plēve domāta, lai mitrums nesūktos no zemes. Ceru, ka mani dzird, ka es te runāju. Tā nu plēve esmu izklājusi. Pa visu ne, lieku pagarām līdz šeienai. Oi, un tagad jāliek pa virsu ir putoplasts. Izmantošu šādu te eko putoplastu. Tā nav nekāda reklāma. Un tad liksim mēs to smuki. Klāsim. Un taisīsim siltās grīdas. Paskatieties, kas te mums lien. Nē, likās, ka rāpo. Nē, nekas tur nerāpo. Nu, lūk, un es klāju putoplastu. Tad var redzēt, cik ir līdzena grīda, kā mēs esam nolīdzinājuši. Redziet? Var redzēt, ka te ir brāķis, ka nav pavisam taisni izlīdzināta smiltis, rekur. Te ir pavisam smuki, rekur. Te viss aiziet. Un te arī bišķiņ smiltis ir pietrūkušās. Bet nu neko to visu izlīdzinās pēc tam cements, kad sāks, nu, liet iekšā grīdas, to visu, protams, izlīdzinās. Nu, tā ir jāizdara ar visu šo laukumu. Jāizklāj arī gan šeit, gan viss caur tur. Pēc tam arī visas spraudziņas ir jāizpūš ciek ar to. Ai, mūžīgi aizmirst, kā viņi sauc rekrutē. Ar šo te havek, jā. Montāžas putas, vo, jā, kad izlasu, tad atceros. Tā, nu lūk, tādi darbi šodien mums te top. Paldies, mani dārgie skatītāji, kad bijāt kopā ar mums šajā video. Čau, čau, uz tikšanos nākošreiz, atā! Sazvanīju tomēr vīru WhatsAppā un parādīju savu gara darbu. Pateicu, vai drīkst būt tāds neliels kaisieks, viņš, protams, teica, ka nē. Nu, ko viņš teica, lai es metu mieru, kad rītā viņš turpinās, bet man jau, protams, miera nav. Man vajag izlīdzināt smiltis, lai būtu taisnas, es izmantošu šādu te. Tas ir domāts, kas tas tāds ir? Apmetēja trapece tā ir. Tātad man jānoņem tas gabaliņš nost un smuki jāizlīdzina smiltis, lai nav bedres. Tas notiek lūk šādi. Ir jāizlīdzina. Uzreiz var just, kur ir kāda bedre. Tur pielīdzinām atkal ar smiltiņām. Akmeņus mēs ņemam nost.
Jā, nevar te būt kasiki nekādi. Naklā! Tā, nu lūk, šādā veidā esmu izlīdzinājusi. Var redzēt, ka vairāk nav bedrītes. Re, kur viss, kas ir sastumts šeit. Nu, tagad atkal jāliek plēve virsū un jāliek putoplasts. Rezultāts darbiņam, jā. Bet tāpatās man kaut kādas te... No re, es te staigāju. Oi, grūti. Nu, te jau pa smuku. Es jau nezinu, cik tur milimetriem drīkst būt tā atšķirība. Nu, tā man te izskatās. Nu, laikam šodien es vairāk neko nedarīšu, jo man vajag, kad man rītā virs atbraukst. Un atkal būs viss jāpārtaisa jau trešo reizi. Nu, kā saka, no kļūdām mācās, es tikai mācos. Nu, tā. Galvenais ir darīt, vai ne? Galvenais ir darīt. Jā, nekļūdās tie, kas neko nedara. Ceru, ka patika šis mans spontānais darba veikšanas video. Čau, čau! Atā! Tagad laiks vakariņām. Nē. Vēl? Baltās sirdes, jā! Jā! Nu, lūk, tik daudz arī palika pāri no smilšu čupiņas, re, kur viņi jau bija līdz šeienai. Pulkstens ir cik piecināku, mēs brauksim pie tēta uz darbu, jā, aizvadīsim vakariņas un paskatīsimies, ko viņš atkal tur taisa priekš mūsu mājas, jā, viņš kaut ko metina, kā vienmēr. Labi, čau!